Sveiciens, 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 sveiciens. Tad mans vārds ir Ānis, un paldies jums par uzaicinājumu, un paldies par šo iespēju arī noklausīties Pētera un Paulīnas uzrunu. Jauki bija. Un lielā mērā tas, ko dara meditācija, un tas, ko var darīt meditācijā, un tas, ko dara visu, un ko stāst, tas ir turpinājums. Tam rūpēm par sevi, vērībai par sevi, sevis iepazīšanai, sevis dziļākā izpratnē, un tas, ko Pēters teica, tā augstākā realizācija. No pašrealizācija, saprast, kas mēs esam, un meditācija tā var palīdzēt izdarīt. Un man šķiet, es redzēju to anketiņu, kur bija rakstīts par to, kas jūs esat un ko jūs darat, un tad daudz cilvēku rakstīja, ka jūs jau meditējat, un tas ir ļoti jauki to lasīt un redzēt. Bet es saprotu, tā meditācija, lai vai kā, viņa tomēr ir mūsu laikos tas liels jaunums, un ne visi to zin, un ne visi, un tad, kad jautājums, ko cilvēks dara, tad, kad viņš saka, ka viņš meditē, tas joprojām ir atvērts. Un tāpēc es domāju, kaut kādu mazu brīdi es varu mazliet pastāstīt kaut ko par to, kas ir meditācija un kā to var saprast un kā to var nosaukt un apjēgt, kā par to domāt. Un tad mēs varam šeit uztaisīt tādu nelielu mazu tādu vingrinājumu vienu vai vairākus. Un ir iespēja arī uzdot jautājumus, un tad man te ir, es redzu, čatiņā man te ir alternatīvišķi, lai man nav jāvien pie tā ekrāna, te man te es redzu arī čatiņu, tā kā, ja ir jautājumi, tad droši var uzdot tos jautājumus par meditāciju. Tad droši vien, ar ko es varu sākt, ir tādi nelieli vārdi par to, ka tas vārds meditācija ir ļoti, ļoti plašs. Viņš ir ļoti plašs, un viņš nozīmē, tā nozīme ir ļoti neskaidra. Piemēram, ja jūs satiekaties ar kādu cilvēku, un jūs sarunu notiek, ko tu dari, un ko tu dari brīvajā laikā, viņš saka, es nodarbojos ar sportu. Pat ne brīvajā laikā, vienkārši es nodarbojos ar sportu. Ok, bet ko tieši tu dari? Kas tas ir? Ko tu skrien, tu vingrot, vai ej uz svaru zāli, vai uz, nezinu, aerobiku, tur esi olimpiskajā izlasē un gatavojies sacensībām, un tu pārstāvi Latvijas valsti tur olimpiādēs un spartakiādēs. Vai arī tu strādā izglītības valsts ministrijā par sporta ierēdni, vai tu strādā, sporta komentētājs vai sporta žurnālists. Visi šie cilvēki nodarbojās ar sportu kaut kādā veidā. Un šī te nodarbošanās ar sportu, viņi neko nepasaka, ko mēs īsti darām. Mēs vienkārši šajā apkārt ezeram nūjot vai vēl kaut ko. Jā. Tas nav pietiekoši konkrēti. Ok, tas ir kaut kas, jā, bet kas tas ir? Vai tas ir kāda veida aktivitāte, kādā līmenī profesionāla amatieru? Tas neko nepasaka. Un līdzīgi ir ar vārdu meditācija. Tas vārds meditācija ir aptuveni tikpat plašs kā vārds sports. Ja es saku, es meditēju, tad ko tieši es daru? Jā. Jo meditācijas ir daudz dažādas, gan pēc formas, gan pēc izskata, gan pēc jēgas, gan pēc nozīmes, gan pēc izskā. Tā kā meditācija ir bezgalda daudz un bezgalda dažādas. Un tas viens veids, kā var saprast aptuveni, kas ir meditācija, ļoti aptuveni, ir tā, ka vienkārši mēs varam pasauli redzēt, ir divās daļās, ka ir iekšējā pasaule un ārējā pasaulē ir lietas notikuma cilvēki, tur ir tikšanās, tur ir projekti, tur ir darbošanās, tur ir naudas, tur ir termiņi, tur ir plāni, tur ir pasākumi, šitādi konferences ir ārējais projekts. Ļoti daudz aktivitātes, vai ne? Mēs visu kaut ko varam darīt tā kā ārpusē. Tas pats viss sports arī ir ārējā aktivitāte. Bet tad mums ir mūsu iekšējā pasaule. Un tajā iekšējā pasaulē mums ir mūsu domas, mūsu jūtas, mūsu atmiņas, mūsu iztēle. Tas ir tas, kas ir mūsu privātajā pasaulē. Iekšējā pasaule, privātā pasaule, individuālā pasaule. Ārējā pasaule, publiska pasaule, objektīva pasaule. Ārējā pasaule visi redz. Iekšējā pasaule tikai man ir zinām. Un var teikt, ka meditācija. Tas ir mētiecīgs darbs iekšējā pasaulē. Tas ir, es kaut ko daru nevis ārpusē, bet es daru kaut ko iekšpusē. Un tāpēc ārpusē, kas tas ir? Tas izskatās, ka cilvēks sēž un neko nedara. Ārēji vienkārši viņš ir apsēdies un neko nedara. Tagad jautājums, ko viņš dara iekšpusē, to neviens nezin.
Jo ko cilvēks var darīt iekšpusē? Tad, kad viņš apsēžās iekšā, viņš var, tur ir dažādas meditācijas, ir džapa, ir tapa, ir djāna, ir samjāna, ir šunja, ir visādas meditācijas. Ja? Un šie vārdi man kaut ko nozīmē, jums visdrīzāk viņi neko nenozīmē. Ja? Tad tā ir tulkojot šo visu uz latviešu valodu, tādā mazlietiņa. Schematiskā un sistemātiskā veidā ir iekšienē. Nu kas ir tas mūsu iekšpusē? Kas ir? Tur ir viens dalījums, ir tāds. Tas, ko, ja mēs paskatāmies sevi iekšā, tad kas tur ir? Tur mums ir domas, vai ne? Nu, visādos formātos domas. Mēs domājam to, domājam šito. Domām ir gan tādas, nu, abstraktas domas, piemēram, par matemātiskām teorijām, jā, vai par pasaules taisnīgumu. Ir kaut kādas konkrētas domas, piemēram, ko man taisīt ēst un ko es darīšu pēc konferences. Ja? Ir kaut kādas atmiņas, kas ir saistītas, kas bija vakar, kas bija pagājuši, kad ir kaut kādi plāni, ko es varētu darīt, nu, kur man veltīties, kur man ieguldīties, kādu profesiju izvēlēties vai ko man, nu, kā man darīt. Tas ir domas visādos veidos, visādos dažādos formātos. Tas ir viens lauks, kur var ņemties. Otrs lauks, kas ir iekšpusē, tas ir emocijas. Tas ir prieki, bēdas, bailes, satraukumi, dusmas, iedvesmas, viss kaut kādas emocijas. Tas, kas vēl notiek iekšpusē, tas ir mazliet viņa fiziskā līmenī, tas ir fiziskās sajūtas, tas ir sajūtas ķermenī. Tas ir no visi smagumi, tur visi velk un spiež, un tur niez un kņūd. Tas ir arī tās sāpes iekšā, vai ne? Tas ir kaut kas, ko nāpus nevar redzēt. Neviens nevar redzēt, ka man sāp. Var redzēt, ka man saviepta seja. Var redzēt, ka es kliedzu, bet nevar zināt, kas ir tas, kas iekšpusē notiek. Ne, to nevar zināt, kas ir tas, kas iekšā notiek, vai ne? Un nāris to neviens nevar pateikt, kas notiek otram cilvēkam iekšā. Var redzēt to arī jau izklausu, bet nevar redzēt to iekšējo sajūtu. Un tāpēc... Tas ir tas, kas notiek iekšā, ja tas ir tas, ko mēs varam iekšpusītē paskatīties, kas ir tas, kas šeit notiek. Ja? Tātad mēs varam domu līmenī skatīties, tas ir viens līmenis, ko es domāju. Otrs līmenis, ko es jūtu, kādas ir manas emocijas. Ja? Trešais, ko es, kādas ir sajūtas ķermenī. Tām sajūtām ķermenī arī ir emocionāli. Tad tēlaini apraksts reizēm, piemēram, latviešu klasiskie, tas ir tauriņu vēderā, tad mēs esam iemīlējušies, ir akmens uz sirds. Ir krupis kaklā, ir vata galvā, ja? Ir visādi šitādas te. Tie visi tēlēni, ja? Apzīmēm, viņi apraksta kaut kādas noteiktas sajūtas. Un visi šīs te trīs lietas, viņas ir ļoti cieši savā starpā saistītas. Ja? Tas ir domāšana ir saistīta ar emocijām, emocijas ir saistītas ar sajūtām, un tas viss ir, viņas visi trīs viens var otrs saistās. Un tad meditācija kaut kādā veidā ir iekšējais darbs šajā līmenī. Kad es iekšpusē daru ar to kaut ko visu, es daru kaut ko ar savām domām, es daru kaut ko ar savām emocijām, es daru kaut ko ar savām sajūtām. Vēl vienreiz no ārpuses tas var izskatīties, ka es sēžu un es neko nedaru. Un tad, kad cilvēks sēž un neko nedara, jā, neviens nevar zināt, vai viņš meditē. Varbūt, kā viens skolotājs saka, es zinu, tie, kas ir studenti, tie ir apguvuši. Tādu, nu, tagad jau online mazliet citādāk, toreiz, kad mēs mācījāmies universitātēm un klātienē, ja, tad bija tāda sēdus gulēšanas prasme, ja. Nu, ka var apsēsties, tā sēdēt stēlu, stalti un gulēt, vai pievērt atstīs un gulēt, ja. Un cilvēks nemeditē, viņš guļ, ja, tas nav iekšējais steps, ja. Tas nozīmē, ka meditācija tas ir... Tas ir iekšējais darbs. Ja? Tas ir, es esmu, man acis ir ciet, mans ķermenis ir nekustīgs, bet es esmu nomodā. Ja? Man acis ir ciet, mans ķermenis ir nekustīgs, es esmu nomodā. Tā ir viena no meditācijas formām. Protams, ir meditācijas arī kustībā. Ir meditācijas staigājot, ir meditācijas, tur ir prakses, kuras var darīt, nu, nezinu, trauku mazgājot vai dziedot vai ir. Japāņiem, piemēram, viss daudz tās cīņu formas, lokšaušana ir ļoti meditatīva praksa, ja? Zobenu cīņas varbūt ļoti meditatīvas praksa. Tas ir meditācija dinamikā, tādas arī ir.
tiem pašiem mūkiem ir meditācijas staigājot, ja piemēram vienkārši staigājot, vai var ātri staigāt, var lēni staigāt. Tas ir arī dažādas formas, bet joprojām tas mērķis nav tā ārējā lieta, tas mērķis ir iekšējais darbs. Iekšējais darbs, ja? Tas nozīmē, ka mēs strādājam ar kaut ko iekšpusē. Mēs strādājam ar kaut ko, kas notiek mūsos iekšā un no ārpuses to nevar redzēt. Ja? Un tāpēc tas meditācijas mācīšana notiek tā, ka parasti no skolotājs vai instruktors iedod instrukciju, tad tas auzēknis vai students mēģina to izdarīt, un pēc tam ir tā atgriezniskā saite, kur esmu, kā tev gāja, kas tev sanāca, kas tev nesanāca, jā, ko tu darīji, un tad dod korekciju instrukcijai, un atkal cilvēks aizvarātus un stāst un mēģina darīt to pats, jo no malas to nevar izdarīt, to nevar iedot, to nevar ierādīt, var tikai iedot instrukciju, bet cilvēks dar pats, bet kā viņš to dar pats, es nezinu, to no malas neviens nevar redzēt. To, ko var redzēt meditācijas sekas, meditācijas labums, meditācijas ieguvums. Tas ir, ja cilvēks meditē, tad tas nozīmē, viņam kaut kā paliek skaidrāks prāts, viņam kaut kā mainās domāšana, mainās uztver. Un tajā brīdī, kad mainās kaut kas iekšpusē, mainās arī tas, kā cilvēks reaģēs lietām ārpusē. Parasti cilvēki paliek mierīgāk, parasti cilvēki paliek skaidrāk, parasti cilvēki paliek stabilāki, nesatricināmāki. Jā, tās ir parastās sekas. Varbūt arī viss kaut kas cits un ir dažādas un tādas dziļākas un nopietnākas un atlancētākas meditācijas formas, bet šis ir tāds pamatiņš un ievadiņš. Tad vēl, ja mēs runājam par šīm trīs lietām, par domām, par uzmanību, par domām, par emocijām un par ķermeni, ir kaut kas vēl zem tā visa. Jeb aiz tā visu, jeb pāri tam visam. Jā. Un pāri tam visam viena no lietām, kas tur iekšpusītē mums ir uzmanība. Un tas, ko kā jūsu devīzē ir par modrību. Šis vārds modrība, tas ir ļoti, ļoti būtisks. Vārds vērīgums ir ļoti, ļoti būtisks. Un var teikt, ka viena no meditācijas centrālajām lietām ir attīstīt vērīgumu, attīstīt modrību. Attīstīt modrību par tiem procesiem, kas notiek. Un ir viena tāda leģenda vai tāds stāsts, ja, kur kādreiz bija viens meditācijas skolotājs, un viņš bija ļoti ieredzēts, un viņš bija ļoti pieprasīts un cienīts un novērtēts un atzīts un visnotaļ slavens un populārs. Un pie viņa nāca cilvēki mācīties no visādām malām un dažādi cilvēki. Un vienreiz pie viņa atnāca viens ļoti vips, jā, bagāts un turīgs cilvēks, biznesmenis uzņēmējs. Un saka, klausies, es esmu dzirdējis, tas labs skolātājs arī grib mācīties meditāciju. Un viņš saka, labi, nu mums nākošanā daļa sākās grupa, tu var pievienoties, jā, nu tur tā kā būs tur. 3 gadi un to apgūs, jā. Un viņš saka, klau, bet es saprotu, es esmu tāds uzņēmējs, man ir cilvēku, man ir uzņēmumi, man ir visu to, kas es esmu aizņemts, es nevaru šito atļauties, nevaru 3 gadus atļauties, es samaksāšu. Man ir daudz naudas, es tur, nezinu, tur labumos un visādos tur nosakšu rēķinus visiem taviem studentiem un kopmītnēm un dzīvošanai un visam, jā, tev par nav finansēm, nevajadzies uztraukties, bet lūdzu iedod man tādā koncentrētā veidā to mācību. Un viņš saka, tā padomā, nu, ok, labi. Un viņš paņem papīru lapiņu, kaut ko uzrakst, salok iedot tam uzņēmējam. Un tas attais vaļā saka, un tu rakstīs viens vārds – vērīgums. Vērīgums. Jā, vērīgums, jeb uzmanība. Vērīgums. Nu, tālāk tas turpinājums ir, ka tas uzņēmējs saka, nu, vai krūtu, bet varbūt var tomēr nedaudz izvērst. Jā, nedaudz izvērst. Viņš saka, jā, labi, var nedaudz izvērst. Viņš paņem lapiņu, pierakst kaut ko tādu atpakaļ, un rakstīts vērīgums, vērīgums, vērīgums. Tagad tā ir lieta, jā, kas ir viena no meditācijas formām. Tāda pati vienkāršākā ir vienkārši apsēsties un pamanīt, kas notiek. Pamanīt, kas notiek. Pamanīt, kas notiek, pamanīt, teiksim, ir jau tie trīs rādītāji, ja pamanīt, kas notiek manā prātā, kādas domas es domāju. Pamanīt, kā viena doma nomaina nākošo domu. Ja. Pamanīt,
kā doma sākās, pamanīt, kā doma beidzās. Vienkārši vērot, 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 vērot. Tālāk nākošais ir emociju līmenī. Pamanīt, kādas man ir emocijas, kādas viņas ir, kā es viņas varu aprakstīt, kā es viņas varu sajust, kā es viņas varu atpazīt, ja? Kā es varu viņas identificēt. Kā viena emocija sākās, otra emocija beidzās. Ja? Kā viena emocija, kā viņas saistās kopā, kādas viņām ir krāsas un nokrāsas. Vienkārši pamanīt vērīgums. Tālāk trešais ir ķermenī, ķermeņa līmenī. Tas ir pamanīt to, kas notiek manā ķermenī. Pamanīt sajūtas, pamanīt siltumu, augstumu, niezi. Pamanīt to, ka man ir smagums, vieglums, sausums, vēsums, mitrums. Nu, pamanīt, kas notiek. Tas ir viena no meditācijas formām. Vienkārši vērot to, kas notiek. Vērot to, kas notiek. Vērot to, kā šie trīs saspēlējās. Ja? Kādā veidā domas saspēlējās ar sajūtām ķermenī, kādā veidā sajūtas ķermenī saspēlējās ar emocijām. Kā emocijas pievelk domas par pasaules emocijas, turpār pieliekās sajūtas. Vērot, kā viss šīs trīs lietas fiksējās kopā. Tas ir darbs ar vērošanu. Mazliet viņa dziļāk, ja tas būtu darbs pie uzmanības attīstīšanas. Ir ļoti daudz dažādu vingrinājumu uzmanības attīstīšanai meditācijas laikā. Un tas ir viens liels fokus. Ja, tas ir darbs ar tātad šitiem trijiem līmeņiem. Tad ir tālāk, kas ir apakšā, ir uzmanība. Un trešais ir vēl darbs pie pozitīvu emociju kultivēšanas. Ir precīzāk, mazliet plašāk. Tas ir pie labvēlīgu prāta stāvokļa kultivēšanas. Mums ir vienkāršot sakot, ir nelabvēlīgi prāta stāvokļi un labvēlīgi. Nelabvēlīgi ir tie, kas rada ciešanas mums vai kādiem citiem. Nu, piemēram, dusmas ir ļoti skaidri nelabvēlīgs prāta stāvoklis. Ja tad, kad mēs esam dusmīgi, mēs pirmkārt paši ciešam. Ja mēs dusmās runājam vai daram kaut ko ārējā pasaulē, mēs redzam ciešanas citiem. Tātad tas ir nelabvēlīgs prāta stāvoklis. Ja? Depresija ir nelabvēlīgs prāta stāvoklis. Ja mēs paši ciešam, ja mēs depresijā daram kaut ko ārpusē, mēs redzam ciešanas citiem. Ja? Tieši tā tas ir nelabvēlīgs prāta stāvoklis. Līdz ar to ir skaidrs, kas ir labvēlīgie prāta stāvokļi, tie, kas neredz ciešanas. Ja? Tas ir prieks, tā ir laipnība, tā ir pateicība, tā ir pieņemšana, tā ir labvēlība, tā ir labestība. Tie ir labvēlīgi prāta stāvokļi. Man pašam ir patīkami tur atrasties. Un, ja es esmu šādā stāvoklī, un es daru kaut ko ārējā pasaulē, vienalga, es taisu maizīt, es tīri ielu, es satiekos ar cilvēkiem, es vadu lekciju, tad es esmu jēdzīgāks, es esmu fašāks, un citiem ir fašāk. Jā. Un tāpēc tas ir darbs pie veiksmīgu, prasmīgu prāta stāvokļu kultivēšanas, ja iekšējo stāvokļu kultivēšanas. Tad, kad es esmu... Un to, ka mēs zinām šo te meditācijas lietu, ja vienkārši es esmu dusmīgs, tad es nerakstu veipastus. Jā, es vienkārši no sākuma pasēžu un nomierinos, tiek galā ar sevi, un tad, kad es esmu normālā stāvoklī, tad es eju un rakstu veipastus. Nu, vai kaut ko tādu, ja es esmu sliktā noskaņojumā, es esmu dusmīgs vai apvainojies, tad es netaisu ēst. Es aizēju pasēžu ar sevi, pastrādāju ar savu stāvokli, tad, kad man šeit iekšā ir tīrība kārtība, tad es ķeros pie ēdiena. Un tā tālāk. Ne? Tā kā tas ir tāda. Tā ir tāds liels, tāds neliels, tāds ievads, tāds visaptvarošs, tāds, nu, tā kā, ja mēs sakām, ka meditācija, tā kā vārdiņš sports, tur ir bezgalda daudz, ja, te ir skaidrs, ka ir aktīvie sporti, ir intelektuālie, ir komandas sporti, ir iekštelpi, ir ārtelpi, ir ar bumbu, ir tur tādi, ir bez bumbas, ja, ir visādi tie sporti, tehniskie sporti, ja, tad mēs ir šaušanas un motokrosu un visu kaut kas, un tas ir līdzīgi kā ar meditāciju. Ok? Vai ir kaut kādi jautājumi šajā brīdī par nedaudz par to meditācijas teoriju, pirms mēs ceramies pie kaut kādiem konkrētiem uzdevumiem un vingrinājumiem? Ja ir, tad tagad var ierakstīt čatiņā. Ja nē, tad es aicinātu pie prakses certies. Iedošu jums tādu pavisam vienkāršu praksīti. Drošien, tie, kas ir iesākuši, tiem tas jau būs labi pazīstams. Tie, kas jau kaut ko dara, tie, kas neko vēl nedara, tiem varētu būt tāds brīdums un pārsteigums. Ja? Tad tas, ko es aicinu tagad, ir apsēsties. Un apsēsties kā? Apsēsties stalti un taisni. Iekārtoties stāvus savu ķermeņi, lai ir ērti, lai mugura ir taisa, galva ir kā
mugurkaula turpinājums. Ar to sākās parasti visa meditācija. Mums sākās ar to, ka mēs iekārtojam savu ķermeni, jo ķermenis var palīdzēt meditācijai, var traucēt meditācijai. Ja ķermenis nav kārtībā, ja ķermeni ir kaut kādas ķermeniskas problēmas, piemēram, ir sāpes, ir kaut kādi, tur, vai mēs sēžam nērti, tad ķermenis traucēs. Ja ķermenis traucē, tad mūsu prāts būs aizņemts ar to, ka mūsu ķermenis traucē, piemēram, man sāp cēlis. Ja? Un prāts visu laiku par to cēlu vien domās, un tur nekāda meditācija īsti nesanāca. Tāpēc ir svarīgi pirms meditācijas parūpēties par ķermeni, tas, ko mēs tieši pirms meditācijas varam darīt, ir vienkārši paskatīties, kā mēs sēžam. Ja? Tas ir stalta mugura, kājas pie zemes, rokas var būt klēpī vai uz ceļiem. Ja? Un mēs sēžam uz zemes, jā, bet jūs iespējams, es neredzu, kā jūs sēžat. Sēžamies uz krēsliem. Un tad, kad tas, ko mēs darām meditācijā, ir ļoti svarīgs divas lietas. Tas ir divas tādas attieksmes. Tur viņi ir vairāk, bet šobrīd, manuprāt, divas viena attieksme. Tas, ko mēs darām, iekšējā pasaulē, mēs darām ar sevi. Un tas, ko mēs darām ar laipnību. Mēs pat, ja mēs lietojam kaut kādu spēku vai piespiešanu, mēs to darām laipni. Mēs nedaram to rūpīgi, mēs nedaram to neiecietīgi. Mēs to darām ar laipnību. Ar maigumu, ar labestību. Ja? Maigums, labestība, laipnība, tie nav tādi, tas nenozīmē, ka mēs visam atļaujam būt, bet vienkārši mēs esam neatlaidīgi, bet laipni, uzstājīgi, bet laipni. Jā. Mēs esam noteikti, konkrēti, bet laipni pašā laikā. Ar maigumu, bet neatlaidību, uzstājību, bet laipnību. Tad pirmā lieta ir šī attieksme. Paties iekārtoju savu ķermeni, es daru to ar laipnību. Es laipni sakārtoju savu mugurkaulu, laipni nolieku savu galvu virs muguras. Es laipni nolieku plecus vietā, rokas uz ceļiem vai klēpī. Ar laipnību es varu kustināt savu ķermeni. Un otrā lieta, otrā attieksme. Pirmā attieksme tā tad ir laipnība, labestība, labvēlība, siltums, rūpes. Par savu ķermeni, par savu prātu, par visu, kas iekšā notiek. Tā ir tāda attieksme, pozitīva. Un otrā attieksme, kuru mēs lietojam, tas ir negaidīšana. Tas ir bezspiediena. Es negaidu rezultātu. Es negaidu kaut kādu sasniegumu, es negaidu kaut kādus brīnumus, es negaidu neko tādu, nekādu vālu. Es negaidu neko. Jo... Ja mēs praktizējam regulāri un ilgstoši, tad tie, kas to dara, tie zina, ka ir dažādas reizes. Ir reizes, kad sanāk lieliski, ir reizes, kad nesanāk. Ir reizes, kad ir brīnišķīgs sajūts, ir reizes, kad ir traģisks sajūts. Tas viss ir ok. Lai kādas viņas būtu, tas ir ok. Vienkārši es negaidu neko. Es negaidu, kā būs šoreiz. Es vienkārši zinu, ja es daru pareizo lietu, tad būšu pareizo rezultātu. Un viss. Tas rezultāts būs, man viņš nav jāgaida. Man, tas, kas ir no manis atkarīgs, ir darīšana. No manis nav atkarīgs rezultāts. No manis ir atkarīga darīšana. Es nevaru ietekmēt rezultātu, jo rezultāti ietekmē tūkstošiem procesu, no kuriem varbūt es apjaušu 10%. Un to atlikušos 90% es pat nenojaušu, kas ietekmē rezultātu. Un mana darbība ir tikai viens. Bet tas, kas ir no manis atkarīgs, ir tas, ko es daru. Un tāpēc es to daru pilnībā tik labi, cik es to varu izdarīt. Es daru to, ko es varu, tas saskaņā ar instrukciju, saskaņā ar savu labāko sirdsapziņu, saskaņā ar savu labāko izpratni, un es negaidu rezultātu. Un šeit tas, kas var palīdzēt, ir tā ticība, ka ja es daru pareizo lietu pareizā veidā, tad rezultātam ir jābūt. Un tagad, ja šīs divas attieksmes, ķermenis ir nolikts pašā vienkāršākajā veidā, stalti, atslābināti un stalti, tad šo pašu kombināciju, stalts un atslābināts un stalts, mēs varam pārnest uz savu prātu. Un arī prātu
atslābināts, bet modrs. Modrs, bet atslābināts. Ļoti bieži atslābinājums ir saistīts ar iešanu miegā, ar sakmukšanu, ar sagumšanu, ar tādu sakrišanu čupiņā. Bet mēs tā nedaram, mēs esam modri un tā pašā laikā atbrīvot. Prāts ir modrs un atbrīvots. Un ko nozīmē modrs? Modrs nozīmē vērīgs. Vērīgs tas nozīmē, mēs esam uzmanīgi un vērīgi pret to, kas notiek. Un vienkārši tas, ko es varu darīt, tāda viena meditācijas forma. Viņai tehniski nosaukums būtu atvērtā uzmanība. Bet tehniski, kā tas izpaužās, tas ir vienkārši pamanu, kas notiek. Un iesākumā, lai to būtu mazliet vieglāk izdarīt, es varu jūs pavadīt mazliet, nu, tā kā būtu tāds pavadojums. Ja pirmā lieta ir pamanīt, piemēram, pamanīt skaņas. Kur jūs esat? Kā vietā? Jūs noteikti dzirdat arī simtiem dažādu skaņu. Ir šī te mana balss, kas vada šo meditāciju. Un no viens veids ir, kā ir pieķerties tam saturam, tiem vārdiem, kurus es saku, un klausīties un darīt to. Bet otrs veids ir teikt, o, es pamanīju, Jānis runā. O, es pamanīju, Jānis saplus. Un tad es pamanīju, ka tajā brīdī, kad ir klusums, es pamanu, ka ir, nezinu, leduskaps ieslēdzēts, ka mašīna brauc, ka cilvēks runājās aiz logu vai aiz sienu. Es pamanu, ka pulkstens tikšķi. Uzmanība pati staigā no objekta pie objekta. Vienkārši tie skaņi objekti parādās un uzmanība aiziet pie viņiem. Un es pamanu, kā uzmanība aiziet pie skaņa objekta. Un man nekas nav jādara, ne ar vienu skaņu. Skaņas rodās, viņas ir un viņas beidzās. Un nāk jaunas skaņas, un man nav jārēķina uz vienu, es tikai pamanu, ka tāda skaņa ir. Mans darbs ir pamanīt. Man nekas par pamanīt to nav jādara. Parastā reakcija, ja tur kāds brauc, es pagriežu galvu paskatīties, ja tur kaut kur kāds runājas, piedalos sarunāja, tur kāds vēl kaut kas notiek, tur bērni skaļāk bļaustās, es viņus apsaucu. Bet šeit es vienkārši pamanu nedar neko. Un pamanu atkal nākošu. Un pamanu nākošu. Es pamanu, kā skaņas sākās, kā viņas ir un kā viņas beidzās. Es vienkārši vēroju. Vēroju dzirdēšanas pasākumu, dzirdēšanas procesu, kas sastāv no skaņu pamanīšanas. Un tagad tāpatās es varu pievērst uzmanību šoreiz savai ožai, savam degunam. Nu, ne fiziskajam degunam, bet tām smaržām, kuras es sajūtu smaržām smakām. Sākās ar to es sajūtu, vai gaiss ir vēs vai silts, vai gaiss ir svaigs vai višķiņ sastāvējies pieelkots. Es sajūtu, ka šeit ir kādas smaržas. Varbūt tās nāk no ielas, varbūt no virtuves. Varbūt no ķermeņa. Varbūt ir kaut kāds speciāls smaržojošs objekts, kāds smaržkociņš vai piparkūks vai ziedi vai eglīti. Varbūt krāsnes, kurās. Un atkal tieši tāpatās, kā ar dzirdi, man ar šo, ko es pamanīju, nekas nav jādara.
vienkārši pamanu. Tagad varam virzīties nedaudz vēl uz ķermeni un sākt ar ādu. Sajūtas uz ādas. Es, piemēram, varu pamanīt, ka telpā ir silts vai augsts. Varbūt telpā ir kaut kāds caurvējš, bišķiņ vējš pūš kaut kur. Es varu pamanīt šo sajūtu uz savas ādas. Tas būtu tā. Tehniski ņemot taustu, bet tausta ne tikai pirkstos. Vienkārši fiziskās sajūtas kontaktā ar apkārtējo vidi. Es varu pamanīt gaisu, jo tas pieskarās manai sejai. Es varu pamanīt to, kā gaisu, kas pieskarās manām rokām, tur, kur nav ā, tur, kur nav apģērba, plaukstām vai manā gadījumā tas ir virsalkoņā. Varbūt kaklam es varu pamanīt, kā gaisa pieskarās. Un citās ķermeņa daļās, tur, kur ir apģērbs, es varu pamanīt to, kā manai ādai pieskarās apģērbs. Atkal, nekas ar to nav jādara, tikai pamanīt. Būt vērīgam, būt modram. Pamanīt, kas notiek. Pamanīt jostu, kas varbūt spiež vēderu. Pamanīt apavus. Pamanīt drēbes uz krūtīm mugurā, mugurpusē, piedurknes. Pamanīt to, kā elpojot kustās, kuris pieskāries, kā viņš mainās. Būt modram, būt vērīgam. Vienkārši pamanīt. Un nekas nav jādara to, ko es pamanu. Es atkal tieši tāpatās kā ar skaņām, tieši tāpatās kā ar smaržām. Es pamanu, ka pieskāriens, viņš rodās, viņš ir, un viņš beidzās. Un nāk cits pieskāriens. Un vēl vairāk, ejot mazliet tālāk jau tādā meditācijas teorijā, piemēram, es varu pamanīt, ka man kaut kur niežas. Es varu pamanīt, ka man kaut kur sāp. Es varu pamanīt ne tikai to, kas ir uz ādas, bet arī to, kas ir dziļāk. To, kas ir locītavās, to, kas ir muskuļos, to, kas iekšējos orgāni. Vai nu vienkārši izsakoties ķermeņa iekšpusē, nerunājot anatomiskā valodā. Vienkārši es pamanu, ka, piemēram, man cēlis sāp. Es pamanu, ka man mugurā vēl. Es pamanu, ka man uzacis niez. Un šeit atkal uzdevums ir neko nedarīt. Un šeit pat ir nevis tā, ka tev nekas nav jādara, bet viena no instrukcijām ir, pat ja niez, tu nekasies. Pat ja sāp, tu nemaini pozu. Pat ja vēlk, tu neiztaisnojies un nesāc stepīties. Tu vienkārši pamani to, kā vēlk, pamani to, kā niedz, pamani to, kā sāp. Esi vērīgs, esi uzmanīgs. Vēro šo sajūtu. Vēro to, kā sajūtas rodās, kā viņas ir un kā viņas beidzās. Tāpat niedzi sā ir. Viņa kādu brīdi ir, viņa rodās, viņa kādu brīdi ir, un viņa pēc tam beidzās. Sāpes rodās, kādu brīdi ir, pēc tam viņas beidzās. Un mēs nedaram neko, mēs tikai pamanam un nedaram neko vairāk. Un šī darīšana, varbūt ārējā, tas ir, piemēram, man niezenis pakasos, un es to nedaru. Šī darbība varbūt arī iekšēji,
man niez, un es sāku, kā man niez, es sāku sarunu ar sevi, kā man niez, un kāpēc es nevaru pakasīties, un kas tas pēc to būs dāma. Kāpēc man tagad jāsēž un jāmokās, es varētu pakasīties. Un kas tas ir? Tā ir darbība, tā ir iekšēja darbība. Tas ir iekšējais komentārs, iekšēja, tur protests, iekšējais, tur emocijas. Un es nedaru arī šo. Es vienkārši pamanu, ir niezēšana. Niezēšana ir. Es to pamanīju. Un sāpes. Sāpes ir. Kaut kāds diskomforts viegls vai ne, lielāks. Viņš vienkārši ir. Mēs sākām ar to, ka mēs vērojām skaņas ārpusē. Pēc tam mēs vērojām smaržas. Tad mēs vērojām pieskārienu. Pieskārienu ādai. Tagad mēs vērojam to, kas notiek ķermeni iekšpusē. Un tagad mēs varam virzīties vēl nedaudz ceļāk uz iekšu, tas ir virzīties uz savām domām, pamanīt savas domas. Iespējams šīs domas, piemēram, komentēt to, ko Ants saka. Vai domas ir saistīts ar to, ka kas būs pirms tam, ko es darīšu pēc konferences. Vai... Tas varbūt vispār nesaistīts pilnīgi domas. Daļa kādas domas, bet vienkārši pamanu, ka ir šādas domas. Vienkārši vēroju savas domas. Un atkal man nekas nav jādara ar šīm domām. Ja viņas ir, viņas ir. Tieši tāpat tās, kā skaņas ir un ir, man nekas nav jādara. Kā smaržas gaisā vai smakas, viņas ir un ir, man nekas nav jādara. Kā sajūtas ķermenī, tās ir, man nekas nav jādara. Kā domas prātā, viņas ir, man nekas nav jādara. Un tieši tāpat tās, kā viss pārējais arī domas rodās, ir un aiziet. Es varu redzēt, kā, kur bija tā aizpagājušā doma, viņas vairs nav, viņa rezgājus, tagad ir šitā doma. Vienkārši vērojam, esam vērīgi, esam modri, kas notiek prātā. Kādas domas atnāk, kā viņas aiziet, kā jaunas domas atnāk. Kā viņas grib dabūt mūsu uzmanību un mūsu atsaucību. Kā viņas grib, lai mēs atsaucamies un atbildam un iesaistamies. Es vienkārši vērojumu šo. Vērojumu un vērojumu. Es esmu atrasam vērīgi. Bez iespringuma, ar laipnību, neko negaidot. Un tagad tā, no mums ir pienācis laiks beigt šo meditāciju, tāpēc tā pavisam vienkārši, pavisam lēnām nesteidzoties, nesteidzoties. Ar vislielāko laipnību, ar vislielāko uzmanību, pievēršam uzmanību savām acīm. Ļoti, ļoti lēnām, ļoti, ļoti ar lielu maigumu, ar lielu laipnību. Mēs varam šīs acis ļoti lēnas atvērt vēl. Pavērt vaļā. Un tieši tāpat tās ir tāda liela vērīguma savu ķermeni, var vienkārši tā mazliet viņu lēnām sāk viņu pakustināt, pastaipīties, pagrozīties, varbūt nožāvāties. Un sajust to, kā mugurā notiek procesi plecos, ceļos, kaklā. Šī bija tāda viena tāda mācību meditācija tiem, kas varbūt to darīja pirmo reizi, kādā veidā mēs varam strādāt ar, ko nozīmē darbs iekšējā pasaulē.
ko nozīmē šis iekšējais darbs. Jā. Tā bija gan darbs ar domām, gan darbs ar ķermeņa sajūtām, gan darbs ar uzmanību. Tas tāds iesākumiņš, ievadiņš neliels. Jā. Un, nu, man liekas, mums ir laiks beigt, jums sākās tā pēdējā apsapulce, jā. 10:50, lai vienos jūs var pabeigt, tagad ir 12:50, jā. Domāju, ja vēl ir viens jautājums, tad te šobrīd neredz nevienu jautājumu. Ja ir kāds jautājums par meditāciju, tad es labprāt atbildētu. Un ja nav jautājumu, tad, nu, tad mēs varam tā beigt šo nodarbību. Jā, paldies. Paldies, ka biji. Paldies, ka novadīji. Paldies jums, lai jums skaista konferences un skaista diena. Un paldies visiem dalībniekiem arī, kas piešēt, un tad jau teikt, mēs nākamajā pasākumā.